Dziesmu svētku tradīcijas 150. Gadu jubileja rosinājusi Kuldīgas novada muzeja darbiniekus meklēt ziņas par pilsētnieku dalību tajos pat no pirmajiem dziesmu svētkiem. Tā tapusi izstāde Dziesma deja svētki, kurā atspoguļota gan svētku gaisotne, gan uzstāšanās, kā arī atpūtas brīži. Turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Sieviešu koris Gaisma ir viens no kolektīviem, kurš dosies uz dziesmu un deju svētkiem. Šai reizē tas ieskandina Kuldīgas novada muzeja veidoto fotogrāfiju izstādi Dziesma deja svētki. Tajā Kuldīgas novada dziedātāji un dejotāji atainoti dažādu gadu svētkos. 46. Kadros redzams, kā mainījies laiks, iespējas nokļūt svētkos repertoārs, bet nav mainījusies mīlestību uz dziesmu un deju. Pārsvarā ņēmām talkā krājuma fotogrāfijas. Un tad cauri laikiem mēģinājām parādīt, kā tad mums ir bijuši tie svētki. Izstādes nosaukums ir Dziesma deja svētki. Tad arī to nedaudz var novērot telpās. Tad sākot ar dziesmu, kur ir vairāk koristi, deja un svētki. Kā tad mēs esam tos svētkus pavadījuši, kāds ir nedaudz aizkulis un vispārējais. Jāteic, ka Kuldīgas puses ļaudis bija arī uz pirmajiem vispārējiem latviešu dziesmu svētkiem. Tajā piedalījās Vīgnera Ernesta vadītais Rendas vīru koris. Tik senu liecību gan muzejā nav. Vecākās fotogrāfijas ir no pagājušā gadsimta 20. 30. Gadiem. Fotostāsts iestiepjas līdz pat iepriekšējiem svētkiem 2018. Gadā, uzsverot, ka svarīgs ir arī posms starp svētkiem, kad notiek gatavošanās un tradīcijas noturēšana. Tāds tirpiņš, tā kā skrien, jo tu pats tur esi bijis, pats stāvējis virsdriģenti, kur jau vairs nav starp mums, tās sajūtas arī ir nedaudz atas sirreāls. Ir palikusi nedēļa, un tā nedēļa paskries tik ātri, un atkal tā jau būs tikai mums jau pagāt ar skaistām atmiņām. Šajos attēlos un izstādē noteikti ir jūtams tas, ka cilvēki ir sanākuši kopā, kopīgais darbiņš ieguldīts un rezultāts. Mani dziesmu svētki, tas ir piedzīvojums. Pirms 18 gadiem piedalījos bērnu un jauniešu dziesmu svētkos 2005. Gadā. Un tad tas likās tik milzīgs notikums, ko vispār nav iespējams aptvert, un tādēļ es ar lielu nepacietību gaidu. Paralēli izstādē būs arī radošas darbnīcas, kurās aicinās piedalīties ģimenes. Izstāde skatāma līdz 20. Augustam, bet no Kuldīgas novada šogad uz dziesmu un deju svētkiem dosies ap 600 dalībnieku, un pēc tam jau vēsturē piepulcēs savus fotostāstus. Ieva Benefelde, Alāns Peršavits, Skrundas televīzijā.